Re, viss ēters ir te! Kultūras ministrija nolēmusi nepagarināt darba attiecības ar pašreizējo Mihaila Čehova Rīgas krievu teātra vadītāju Danu Bjorku. Tā vietā tiks izsludināts atklāts konkurss. Lai gan ministrija kopumā esot apmierināta ar pašreizējās teātra vadītājas paveikto, par viņu saņemta virkne sūdzību. Plašāk stāsta Krišķi Kairis. Dana Bjorka par Mihaila Čehova Rīgas krievu teātra direktoru kļuva 2018. Gada sākumā. Drīzumā beigsies ar viņu uz 5 gadiem noslēgtais līgums. Līdz ar to kultūras ministrijai bija nepieciešams izlemt, kā darboties turpmāk. Vai ar Bjorku līgumu pārapstiprināt, vai rīkot jaunu konkursu. Nolemts par labu jaunam konkursam. Tam iemesls ir diezgan masveidīgi pēdējā gada laikā pienākušās vēstules no teātra darbiniekiem, kas ir mēģinājuši teātra vadītāji pārmest dažādu nekorektu rīcību. Vēstulēs Bjorka saņēmusi pārmetumus par iespējām lojalitātes trūkumu valstī nepamatot darbinieku atlaišanu, kā arī sliktu mikroklimatu un vadības stilu. Vienlaikus saņemts arī atbalsta vēstules Bjorkai. Kultūras ministrijas komandu es saprotu, un es ar savu darba devēju atbalstu, un ja tas ir visobjektīvākais veids un ceļš, kā pārbaudīt, objektīvi izvērtēt un vēlreiz pārliecināties, ka es esmu tas vajadzīgais cilvēks krievu teātra vadībā un darba turpināšanā, es esmu gatava startēt konkursā. Kultūras ministrija arī norāda, ka tai neesot pretenziju par teātra direktori. Ministrija ir apmierināta ar teātra vadības darbu, mākslinieciskie sasniegumi ir lieliski un finanšu mērķi sasniegti. Taču jauns konkurss būšot veids, kā objektīvi izvērtēt līdzšinējās vadītājas darbu. Krišķi Kairis, Viktorija Puškele, Mikola Bastanžijevs, Latvijas televīzija.